Vērienīgs sadarbības līgums nu pat noslēgts starp Madonas noda pašvaldību un Latvijas sporta pedagoģijas akadēmiju, turpmāk paredzot sporta un atpūtas bāzes Smeceres sils infrastruktūras izmantošanu, studiju procesu īstenošanai ziemas mācību treniņu nometnēs, kā arī slēpošanas biatlona orientēšanās sporta turismu apgūšanai un zinātniskās pētniecības īstenošanai. Līdz šim sporta akadēmija ir organizējušas vasaras nometnes, kas ir bijis ar starptautiskās programmas apmaiņas studentiem un pasniedzējiem. Bet nu, arī nākotnē, es domāju, jā, kad šīs plūsma uz Madonu palielināsies, līdz ar to Madona ne tikai Latvijas mērogā, bet arī pasaules mērogā šiem speciālistiem būs pazīstama un pieejama. Ziemā mēs uzturēsimies šeit, mācīsimies slēpot, mācīsim mūsu studentiem didaktiku, un tajā pašā laikā mēs arī turpināsim pētījumu sporta zinātnes jomā. Šis ir gan jauns pagrieziens sporta attīstībā novadā, gan jauns pagrieziens Smeceres sila bāzes attīstībā, jo mēs ar šo līgumu ar LSPA mēs ieliekam jaunu virzienu Smeceres silā, kurā mums sporta akadēmija nodrošinās mācību procesu ziemā priekš savām vajadzībām un mūsu bāzei būs jauna elpa un jauna dzīvība. Es domāju, tas dos ilgtermiņā gan sportistiem, gan sporta pedagogiem, gan sportam Latvijā kā tādam, gan, protams, sportistiem Madonas novadā, un es domāju, ka tas tāds sportiski ļoti labs pienesums. Ņemot vērā, ka sporta un atpūtas bāze Smeceres sils ir vienīgā bāze Latvijā, kurā vienlaikus pieejamas tik daudz dažādas inovācijas, paralēli slēpošanas un didaktikas apguvei, studentiem uzturoties šeit tiks dot iespēju iepazīt arī praktisko pusi, kā tiek sagatavotas trases, kāda ir bāzes tehnika, kā tiek gatavots mākslīgais sniegs, kā arī darbojas slēpjus mērētava un jaunā elektroniskā šautuve. Šī būs lieliska iespēja visiem topo šiem Latvijas sporta speciālistiem iepazīt Smeceres sila sporta bāze, lai arī nākotnē varētu vest šeit savus audzēkņus, turpināt izglītot un, protams, iegūt lieliskas slēpošanas iespējas iemaņas praktizēties uz labi sagatavotām trasēm. Ilgtermiņā šeit ir plānots veidot nevien studiju centru, bet arī pētniecības centru par prioritāriem sporta veidiem nosakot distanču slēpošanu, biatlonu un orientēšanās sportu. Savukārt par galvenajiem pētījumu virzieniem ir izvirzot biomehānikas analīzi, sportistu funkcionālo sagatavotību, sporta fizioloģiju un cilvēku rekreāciju un veselību. Četrgadus atpakaļ tika izstrādāta doktora disertācija mūsu vienai studentei par rekreāciju un veselīgu dzīvesveidu saistībā ar beta endorfīniem, tas ir laimes hormonu, un tad mēs šīs ieceres turpināsim attīstīt un veidot arī ne tikai studiju centru, bet arī sporta zinātnes centru Madonā. Piedojošo centru mēs varēsim vairāk veltīt laiku sasniegumu analīzē sportistiem un treniņu metodikas pilnveidošanā un tieši speciālistu gatavošanā, kas, es domāju, Latvijā ir mīnus līdz šim bijis, jo mums ir labas bāzes, varbūt labi treneri, bet zinātniskais pietrūkst. Domāju, ka šeit ziemas sporta veidiem Madonā mēs to varēsim ļoti labi attīstīt un kopā ar LSPA kā partneri arī veidot. Būtiski, ka līgums paredz studējošo profesionālo iemaņu pilnveidu īstenojot kvalifikācijas prakses Madonas novada vispār izglītojošajās skolās, sporta skolās un organizācijās, kā arī pirmskolas izglītības iestādēs, tā dodot iespēju prakses laikā kvalitatīvi iepazīt savu profesionālo karjeru. Savukārt Madonas novada šādi varēs turpināt veiksmīgi iesākto praksi, jauno speciālistu piesaisti novadam, nodrošinot patstāvīgu darba vietu un dzīves vietu. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.